Re, viss ēters ir te! Bet Lielbritānijā daudzi latviešu tirgu un savus darinājumus tiešsaistē un latviešu rokdarbu veikala sen nav bijis. Pirms diviem mēnešiem kāds latviešu pāris tādu atvērs, un tam netrūks ne pircēju, ne rokdarbnieku, kuri vēlētos pārdot savus darinājumus, stāsta korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalde. To, ka nelielais veikaliņš pašā viduslaika pilsētas Čūgsperijas centrā pieder latvietei, uzmanēt nav iespējams. Pircēji uz veikaliņu nāk gluži kā uz izstādi, katrā reizē sajūsminoties par jaunām, iepriekš nepamanītām lietām. Latviešu sieviete gatavo ļoti oriģinālas, pilnībā no nulles uztaisītas. Tādas mantiņas angriem ļoti patīkās. Parasti, ka viņi ienāk iekšā ierauga, tad smējās un priecājās un meklē asociācijas. Te viss plauks augšā arī ir latviešu vairāk rokdarbinieki izgato dažādos stilos. Te mums ir vīrietis, kas taisa ar koku grebumiem, ar tādas interesantas kastītes. Un ļoti angliem patīkās šī ideja par daudzreiz lietojumiem mašīnu atsvaidzinātājiem. Arī paša saimnieces gatavotās rotas un rokdarbi ir plašā izvēlē. Savs veikaliņš ir sanolots sapnis, kam gan vispirms nācās sakrāt naudu. Mums ar vīru mēs strādājam celtniecībā, un šī te nauda, kas bija celtniecībā, mana alga tieši, pa to naudu es iepirku, sāku iepirkt akmeņus, sāku vairāk mācīties pa viņiem. Divu gadu laikā sanāca iepirkti preci veikalam, lai varētu sākti. Un kaut kā tā sanāca, kad parādījās brīvs veikals tieši telpas un nauda jau bija iekrāta, kaut kas arī bija iepirkts, un jā, un kāpēc ne? Dzīvesbiedrs Jānis ir galdnieks, tādēļ veikala dizains ir gan pašu izdomāts, gan iekārtots. Īpaši oriģināls risinājums atrasts plauktu balstiem, kur izmantots visparastākais koks. Sievu gribēja sapnu piepildīt, un gribējās sievai palīdzēt viņu piepildītā. 100% lēmums bija pareizs, ka atvērt veikalu, un kā teica vīriešu dzīvē, ja sieva ir laimīga, tad vīrs arī. Tas ir galvenais aspekts ar pārējo, ja viss var nokārtot, un ja rēķin, tos jau arī var salasīt un nomaksāt. Pircēji brauc arī no apkārtējām pilsētām, jo šis ir vienīgais kristāla veikals apkārtnē. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Čūgsperijas, Lielbritānijā.